3. aprīļa Eurojackpot izlozē laimējuši skaiti. Pirmais skaitlis 3. Otrais skaitlis 41. Trešais izlozētājs 26. Ceturtais skaitlis ir 40. Un piektais skaitlis 21. Un tagad izlozēsim papildu skaitļus. Pirmais papildu skaitlis 8. Otrais papildu skaitlis 10. Eurojackpot izlozē laimējuši skaiti 3, 21, 26, 40, 41 un papildu skaitļi 8 un 10. Kā tad veicies šīs nedēļas Eurojackpot izlozes dalībniekiem? 5 skaitļus un 2 papildu skaitļus nav uzminējis neviens spēlētājs un šeit arī pārējās laimestu grupas un laimesti. Eurojackpot uzkrājuma prognoze nākamajai izlozei 90 miljoni eiro.